Mani draugi, viens no mūsu pateicībām visvarenākajam dievam ir tas, ka mēs viņu pielūdzam ar viņa vismīļākajiem darbiem, proti, mūžsneros. Visvarenākais teikums - saglabājiet mūžsāņu, graudējiet vidējo lūkšanu un paklausīgi iestājieties par dievu. Bet vai jūs zinājāt, kā mani draugi lūgties pirms lūkšanā? Mums ir jāsagatavojās daudzām lietām. Tas ir veicot mazgāšanos, uzvelkot tīras drēbes, stāvot tīrā vietā un ar seju pret kibļu. Un tad sirdī nodomāju lūgties, tad paceļu rokas pie ausīm un saku, tagad bīr, sakot, Dievs ir liels. Tad es novietoju labo roku pāri kreiso uz krūtīm un dēklamēju. Alfāteha, pēc tam visu, kas ir pieejams no Korāna. Tad es nometos ceļos, sakot, Dievs ir liels, un paklanoties, saku slavā manam lielajam kungam trīs reizes. Tad es mērenībā pieceļos no klanīšanās, sacīdams, Dievs dzir tos, kas viņu slavē, mūsu kungs, lai esi slavēts. Tad es nolietos, sacīdams, Dievs ir liels, un trīs reizes saku - Slava manam kungam, visaugstākajam. Tad es iztaisnos, sēžot ar godbijību un saku - Mans kungs piedod man, apžēlojies par mani, dziediniet mani un apgādājiet mani. Tad es otro reizi nolietos ar tak bīr slavu manām kungam visaugstākajam trīs reizes. Tad es pieceļos pēc otrās rakās un daru tieši to pašu, ko darīju pirmajā rakā, bet pēc otrās noliekššanās es apsēžos un pasaku tašāhud, līdz pabeidzu to. Es pakriežos pa labi un sa asasasveicinos, sakot, miers jums! Un dieva ēlestība, tad es pagriežos, pakreisī un atkal pieņemu islāmu. Ja lūkšana ir trīs raķās, kā salurīts, tad pēc pirmā, tas hauds, es pieceļos trešā rāķā. Es tajā tikai deklamēju, alikāte, tad nometos ceļos un nolaitos un sēžu pēdējā tašā. Vai arī es pieceļos pēc ceturtās rakstās, ja lūkšanās ir četras rakstās kā ešā, tad apsēžos un pasaku, pilnu tašahut, tad pasaku mīras veicinieku, un man labajā pusē sakot, miers lai ir ar jums, un dievs, un man pakreisi sakot, miers lai ir ar tevi, un dievu žēlstību. Tādējādi mēs esam izpildījuši lūkšanu. Dievam labajā laikā, lai Alā pieņem no mums un no jums, un miers un Alā žēlastība ir pār jums.